Re, viss ēters ir te! Un jāteic, Latvijā nelūgtais un tomēr ienākušais Spānijas kailgliemezes sagādā arvien lielākas galvas sāpes dārzu, arī mazdārziņu īpašniekiem. Jā, Spānijas kailgliemezes strauji vairojas un ir gatavs noēst gandrīz visu, ko tam piedāvā mūsu pļaus un dārzi. Kā to atpazīt un kā ar to cīnīties? To devās izzināt kolēģis Ulds Birziņš. Ēdelīgais Spānijas kailgliemezis, kas pie mums nonāca raugu stādiem un augst no citām zemēm, šobrīd ir sastopams praktiski visos Latvijas reģionos. Šeit ir piemērot vidas apstākļi šai sugai, jo ir gan mitrums gan liels vasaras laikā, gan siltums un arī ziemas nav pārāk skarbas, līdz ar to var iedzīvoties. Nelūgtais viesis sēd gan pļavās augošos augus, gan dārzeņus, gan krāšņu augus jūsu dārzā. Tā kā šie gliemeži strauji vairojas, tad tie ir spējīgi nograust visu bez žēlastības un sirdsapziņas pārmetumiem. Tā ir gan lauku, gan pilsētvidas problēma. Un Sigulda ir viena no tām vietām, kur šī suga ir jau ļoti ilgi. Viena no pirmajām vietām Latvijā, kur tika konstatēta. Un šī izplatība, diemžēl, katru gadu tikai palielinās. Spānijas kailgliemezi savā dārzā un pļavās atpazīt var salīdzinoši vienkārši. Tas tipiskais īpatnis ir oranžā, sarkanīgā krāsā, gana liels, līdz pat 10-12 cm pieaudzes īpatnis var sasniegt. Varbūt tāda negluži zinātniska metode, bet ja tajā vietā jau šī suga ir izplatījusies, viņa tiešām būs palielā daudzumā un neviena cita suga tur tik daudz nebūs sastopama. Tā kā Spānijas kailgliemeža izplatība palielinās gan dabas aizsardzības pārvaldē, gan auga aizsardzības dienestā, iedzīvotāji tiek aicināti ar tiem cīnīties, jo dabiski ienaidnieki mūsu klimata zonā ir maz. Nebūs tā, ka viens darīs, divi darīs un desmit pārējie tikai skatīsies. Jo ir tāda tendence, ka šie gliemeži izplatījušies ir vairāk mazdārziņu rajonos, tur, kur ir vasarnīca, tur, kur ir privātmājas. Un līdz ar to visiem draudzīgi jācīnās ar viņiem ir kopā. Pati efektīvākā metoda, bet arī pati darbietilpīgākā ir nolasīšana. Pats gliemezis ir aktīvs pēc lietus un naktīs, līdz ar to tas ir piemērotākais laiks. Tad agri rīti, vēlu vakari vai pēc lietus, kad doties pa savu īpašumu, apstaigāt viņu un nolasīt šos īpaķus. Vēl viena metoda ir dārzā gliemežiem izvietot lamatas. Alus arī viņiem patīk. Jā, var izmantot dažādu veidu lamatas. Runā tauta, ka labāk patīk nefiltrētājs alus. Nu, tā kā jau tas ir veselīgāks un dabiskāks. Un šajās lamatās jā, var izmantot tātad alu var liet. Dažkārt ir dzirdēts, ka arī parasts ūdens. Ja ar nolasīšanu un lamatām nav pietiekami, tad pieejam arī auga aizsardzības līdzekļi. Gliemežiem ir reģistrēta auga aizsardzības līdzekļi, kas satura dzelzs fosfātu, kas ir arī pieejami nopērkami dārzkopības preču veikalos bez apliecībām. Un tas ir diezgan vidē draudzīgs līdzeklis. Ja situācija Latvijā neuzlabosies, nākotnē Spānijas kailgliemezi varētu oficiāli iekļaut invazīvo sugu sarakstā. Tas nozīmētu, ka zemju īpašniekiem gliemeži būs jāiznīcina obligāti. Pretējā gadījumā varētu tikt piemērotas soda sankcijas. Ulds Birziņš, Edgars Bīte, OTLC, Latvijas televīzija.